Sveiki! Pagaidiet, puiši, kur jūs mūkiet? Tur ir ko rādīt. Nē, vēl nav, nāk. Jā. Tad jums ir šī priekšrocība pirmo reizi uz skatuves redzēt šādu trio. Mēs kopā nekad neesam strādājuši. Neskatoties uz to, ka mēs strādājam Rīgas pašvaldībā, mēs esam tikai 3 no vairāk 8000 Rīgas pašvaldības darbiniekiem. Un, attiecīgi, tas, ko jūs tagad redziet, mūs visus 3 smukos, un tas, ko mēs stāstīsim, rādīsim, ir labs piemērs tai daļai, kā mūs sauc, ja, kurā daļā mēs uzstājamies, dati, tehnoloģijas sadarbība. Es gan to sadarbību liktu uz priekšu. Pirmo sadarbība dati un tikai tad tehnoloģijas. Tā kā mēs esam ļoti labs piemērs, kā 3 dažādas struktūra vienības ar dažādām kompetencēm, funkcijām spēj strādāt vienam mērķim un vienam uzdevumam. Tagad varat iet. Jā. Tātad, šitas bija tad jārāda, jā. Tātad, kas tad vispār nodrošina, tā mani dzirdam, drošību vispār pieņemtais, kas no mums katram ir, satversme, likumi, policija, ugunsdzēsēju novērošanas kameras, satiksmes drošība, kādam tie ir augstākie spēki, meditācijas, vispārējais. Mums tas noteikti arī ir, bet Rīgā mēs esam spēruši soli tālāk. Un drošība Rīgā tiek uzraudzīta, nodrošināta gan sabiedrības, izmantojot arī telpiskus datus, ne satelīta datus, diemžēl, jā, ģenerāla direktoris kundze, bet mēs strādājam ar augstas detalizācijas datiem, lieliem mērogiem. Jā, tātad. Un šim mērķim mums ir izveidots Rīgas ģeogrāfiskās informācijas sistēma, kuru vienā vārdā sauc GeoRīga. Tātad datu centralizētā vieta. Mēs esam pašvaldībā centralizējuši visus telpiskos datus, visus vēl nē, piedodiet. Lielākā daļa jā, pie mums ir. Mēs darbojamies, mēs esam apmācījuši savus kolēģus, GeoRīgas komanda. Tātad, jāsaka, visiem liekas, ka mēs esam ļoti daudz. Īstenībā mēs esam 5 legāli ģis speciālisti un 2 nelegāli ģis speciālisti, kā es viņus reizēm mēdzu saukt. Un tad mēs esam tas kodols, kas indē tādus kā Andrejs un Pēteris ar ģeotelpiskiem datiem un to pievienoto vērtību pašvaldības darba, funkciju un uzdevumu nodrošināšanā. ģis nav tikai viens portāls, vai kaut kas, tā ir vesela ekosistēma. Šajā ekosistēmā tātad ir gan tehnoloģijas risinājumi, gan arī cilvēki. Šajā ģisā ir arī valsts zemes dienests, jā, tātad, jo tie ir vieni no lielākajiem datu devējiem, pamatdatiem, uz kuriem principā Rīga atkal izmantojot zemes dienesta telpiskos datus, rada savus datus, savas datu kopes. Primārie datu avoti mums ir principā pašvaldības struktūra vienības. Tas ir darbs, ko mēs veicam ar mūsu GeoRīgas komandu. Mēs apmācam citu nozaru speciālistus, pieņemsim vides speciālistus, satiksmes, policistus, vai civilās aizsardzības speciālistus pašiem uzturēt un izmantot savus datus. Labā ziņa ir tāda, ka ne tikai, kā Linda teica, par datu noliktavu Liepājā, cik es sapratu, vēl īsti tādas nav. Tad mums ir gan parasto datu noliktava, gan arī telpisko datu noliktava. Tātad tas, kas pa vidu, centrālā datubāze, no kurienes tad jau uz visām vietām, kur vajag, tiek padoti kvalitatīvi, aktuāli dati, jo pirms dati nonāk centrālajā datubāzē, mēs veicam kvalitātes auditu, ja tā var teikt, iziet visas kvalitātes prasības, struktūra, lai viss ir kārtībā, lai viss ir viegli pēc tam atlasāms un filtrējams. Tāpat arī viena no
datu kvalitātes prasībām mums ir metadati, atbilstoši tās minimālās prasības atbilstoši Inspire direktīvai, un katrai pašvaldības datu kopai ir metadati. Jebkurš, tātad, kas izmanto mūsu datus, zina, kas tie par datiem, no kurienes tie dati cēlušies, cik bieži viņi aktualizējās, kurš par viņiem pašvaldībā atbild. Jā, tātad šobrīd centrālajā datubāzē mums atrodas 201 datu kopa. Tas nozīmē, tas ir vairāk kā 630 dažādi datu slāņi par dažādām lietām, kas notiek Rīgā. Ja? Tātad, sākot ar vēsturiskajiem datiem, augstas detalizācijas topogrāfisko informāciju, teritorijas plānojumiem, beidzot ar latvāņiem un citām invazīvām sugām. Sārta kungs no rīta teica, ka ir svarīgi šos datus savietot, integrēt. Mēs savu ģisu tā arī veidojam. Visi šie 630 datu slāņi ir savietojami kā vajaga, kam vajag kailgliemežus ar bedrēm. Labi, bedru mums vēl nav, tur mums vēl bišķīt jāpastrādā ar satiksmes departamentu. Tātad, bet kailgliemežus ar ūdens brīvkrāniem un iedzīvotāju skaitu mēs mierīgi jebkurš no mums var savietot. Gan tie, kas māk strādāt ar telpisko datu apstrādes programmatūrām, gan arī tādi, kas nemāk, tāpēc mums ir šis portāls, gan iekšējais, gan ārējais. Ārējais portāls ir pieejams arī jums visiem. Es ceru, ka visi zina un visi izmanto. Jūs tur pēc tam pārbaudījām. Tātad, un jaunums, jā, es ļoti priecājos, ka Rīgas tātad, departamenti un aģentūras sāk lēnām Rīgā izvietot arī sensorus, ievākt sensoru datus, un mums šobrīd ir viens projekts, kur šie sensoru dati tiks arī telpiskoti un publicēti ģisiskā veidā, ja, tātad telpiskā veidā mūsu portālā. Jā, kā jau es arī te ik pa brīdim pieskāros, Georīgas komanda sniedz visa veida atbalstu kolēģiem. Tātad mēs gan sagatavojam datu struktūras, datu bāzes, apmācām visus. Ja, tātad sagatavojam specializētas lietotnes, par kurām Andrejs un Pēteris pēc tam stāstīs. Pielāgojam dažādām vajadzībām risinājumus. Tātad viss, kas saistīts ar telpiskajiem datiem, Georīgas komanda ir tas kompetences centrs, un mēs mācam savus kolēģus izmantot ģisu un datus. Jā, no rīta mēs runājām, Sārta kungs runāja arī par datiem kā ierocis. Mēs to ļoti labi apzināmies, ka šie dati mums ne tikai palīdz attīstīt, pilnveidot un arī sargāt pilsētu un mūsu iedzīvotājus un viesus, bet šis ir vēl viena kvalitātes tāda tā kā arī latiņa, lai šie dati nepavērstos pret mums. Mēs ļoti rūpīgi tātad izmantojam principu, angliski tas ir need to know, vai tev to vajag zināt. Ja? Tātad. Un arī līdzīgi kā zemes dienestam mums ir vairākas tās kastītes, un kurš no kurai kastītei tiek klāt. Es pieņemsim kastītei, ko zinu, kur tiek Pēteris ar Andreju, nemazām netieku klāt. Ja? Tur tiek Viktorija klāt. Viktorija jautājums mums neuzdos. Viņai mikrofonu atņem. Ja, tātad personu dati. Mēs arī regulāri, vismaz vienreiz gadā, veicam tātad pēc pašu iniciatīvas sistēmas ielaušanās testus. Pagājušajā gadā mums šādi testi sanāca 2, jo gada sākumā mēs veicām mūsu tātad pēc plāna ielaušanās testu. Rudenī mums pieteicās ciemos Certs. Bet mums tur gāja labi, tātad, jā, un esam izturējuši šo pārbaudi, un, jā, tā kā. Tālāk došu vārdu saviem kolēģiem. Lūdzu. Labdien!
Pirmkārt, liels paldies par iesvētību, ja tā varētu teikt, bet Gunta minēja ļoti daudz visādu gudru vārdu. Es tik gudrus varbūt tās nepazinu, un arī apmācību neešu gaisu, bet es tikai gribēju atzīmēt vienu. Man liekas, viņa aizmirsa vēl vienu mazu niansīti, tur, kur tu minēji sadarbība, partneri, vēl kaut kas. Sākumā ir traks fanatisms. Jā. Un tad diezgan traka kosmisko ideju ģenerēšana, kā varētu kaut ko izdarīt un apvienot. Rezultātā vismaz mūsu piemērā, teiksim, bijis tā, ka mēs saskarāmies ar vairākām problēmām. Mums ir, pieņemsim, saistībā ar teritorijas uzturēšanu kā tādu. Mums ir gana sarežģīti noteikumi, kuri paredz 4 dažādus subjektu veidus. Tagad es saku ar gudriem vārdiem. Jā. Atkarība no īpašuma piekritības, atkarība no īpašuma formas, atkarība no zemes gabala funkcionālas nozīmes, un tad kaut kādā veidā jāsaprot, kur tad īsti ir tās darbinieks, pretējā gadījumā pēc tam rakstīt kaut kādos savos procesuālajos dokumentos, nezinu, aptuveni 7 metri no 5. priedes gar labo nožogojumu, tas, protams, nekur neiet krastā, un tad mēs sākam runāt par to, kā to visu varētu apvienot, un tad radās tāda specializēta karte. Man baigi patīk pateikt specializēta lietotne. Es sapratu, jūs arī lietojat, citi stāsta, ka tā ir speciāla karte. Te ir apkopoti tie slāņi, kas ir lielākoties ir vajadzīgi, pieņemsim, policijai. Viena lieta, viss, kas saistās ar zemes gabaliem, kadastra informācija, BIS informācija, pie tām būvniecības informācijas sistēma nedaudz plašāka, nekā tas ir pieejams, pieņemsim, plašai publikai, proti tas ir iekšējais, tas slēgtais slānis. Tad vēl šeit klāt šajā pašā kartē, šajā pašā lietotnē, atvainojos atkal. Šajā pašā lietotnē ir arī nopublicēti mūsu, pieņemsim, izmantotie tehniskie līdzekļi satiksmes pārkāpumu kontrolēji, un tad mēs viņu paši arī uzturam, paši papildinām, paši monitorējam. Tas ir apliecinājums tam, ko Gunta teica, kad jāapmācīt dažus, tad paši varam kaut ko darīt, kaut kā tikt. Kas ir pozitīvi? Klāt ir pilsētas satiksmes organizācijas karte, lai kāda viņi ir. Es zinu, kolēģi no ārtelpas departamenta jau ilgākus gadus strādā, lai dabūtu visu kaut kā vienu vietu. Bet vismaz tā informācija, kas ir pieejama, viņa ir ļoti noderīga. Es teiktu, tā ļoti palīdz. Protams, attiecīgi tas, kas jau bija minēts, vēsturiskie dati, ortofotokartes, kas palīdz kaut kādās situācijas. Es vienkārši pēc tam iešu bišķi smalkāk par tām situācijām stāstīt. Tad, principā, šai pašā lietotnē ir iespēja arī mums redzēt. Jums veidot, jūs tur savā veidojat, mēs redzam. Gan patvērtnes, gan potenciālas pulcēšanas vietas, lai mēs zinātu, kur kādā veidā kādu atbalstu sniegt, tāpēc, kad mēs sapratam, ka uz mūsu pleciem kaut kādā smagākā situācija vai ārkārtas situācija gulsies tā nasta, nodrošināt drošību. Viņi jau ikdienā ir. Un tālāk, attiecīgi, šis te pielietojuma veids, es mēģināšu iet nedaudz dziļāk policijas specifika. Iedomājieties policijas darbinieku, kā jau es minēju. Nesapratams zemes gabalu, kur jānosaka precīzi piederība vēl kaut kas. Mums darbinieki, mēs arī esam bišķi spēruši dažus soļus digitalizācijas virzienā. Darbiniekiem papīra veidlapas ir tikai vecmodīgām procedūram. Jaunākajām, gan arī pārkāpumu procesam, teiksim, arī viss notiek digitāli, tikpat labi ar darba planšetu vai ar darba gadžetu vai ar darba laptopu kaut vai. Centralizē savu lokāciju, atbilstoši kartei, konstatē konkrēto zemes gabalu un redz atbilstoši šim te konkrētajam slānim, vai tas zemes gabals ir privātīpašums, jauktā piederība, ir dzīvojamai mājai piesaistīts zemes gabals vai arī pamestais zemes gabals, tad attiecīgi funkcionāla nozīme. Diezgan viegli var saprast, pie kura subjekta jāiet ar jautājumiem, ar ko ir jārunā, kā komunicēt. Ja gadījumā informācija ir iekļauta BIS, pieņemsim tā, kā tas bijis iepriekš, tad darbiniekam turpat neaizejot tālu viņš nospiež, atver, paskatās, kur ir vārds, uzvārds, telefona numurs, e-pasta adrese, pārējie kontakti un, kā saka, figurants ir zināms. Tas ir viens no tādiem ikdienas pielietojuma veidiem, kurš jau tagad tiešām ir iegājies pilnīgi, teiksim, ikdienas darbā policijas darbiniekiem. Tāda ir situācija diezgan bieži, kad mums ir kaut kādi strīdīgi jautājumi par patvaļīgu koka nociršanu vai arī koku saglabāšanu. Tad cilvēks apgalvo, ka tur nekāds koks nav bijis. Pilsētas attīstības departaments saka, ka nē, mums it kā ir kaut kāda informācija, ka kaut kas ir bijis papīros. Un, lai atrisinātu to strīdus, ir diezgan viegli. Mēs paņemam ortofotokartes pa vairākiem gadiem, varam salīdzināt bildi un perfekti redzam visu to.
Atgriežoties atpakaļ, paskatāmies, kas ir zemes gabala īpašnieks, kas ir apsaimniekotais, kāda ir informācija, un tad mums ir nākošais figurants, ir zināms. Ja mēs runājam par mikromobilitātes rīkiem, kas šobrīd ir kļuvuši ļoti populāri pārvietošanas rīki, kas vismaz Rīgas valstspilsētu ir apsēduši, ja tā varētu teikt, tad ir konkrētie regulējumi, ir kaut kādi aizliegumi. Šie aizliegumi arī ir publicēti atsevišķajā kartē. Tad ir definētas aizliegumu zonas, kurās nedrīkst atrasties tie paši braucamrīki. Labi, tur ir pieļaujama, zināmā, kļūda 2-3 metri, bet atkal tad, kad darbinieks konstatē uz ielas it kā aizliegtajā vietā pamesto to braucamrīku, pieņemsim, sākās strīdi ar komersantu, vai tā ir atļauta vai aizliegta, centralizē savu geolokāciju, paskatās, nē, mēs atrodamies aizliegtajā zonā, piedot pitačoku, un tad attiecīgi sākās sarunā ar to pašu pārkāpēju. Tas ir, ja mēs runājam par iekšējām kartēm, par iekšēju informāciju, kuru izmanto mūsu darbinieki savām kaut kādām darba vajadzībām. Bez tā visā arī iedzīvotāju ērtībām. Mēs esam tie, kas uztur, būtu goda lieta, teiksim, uzturēt, jā, slānis, kur ir visa mūsu informācija par policijas struktūru vienībām un dislokāciju, tāpēc, ka mums ir diezgan dīvaini. Valsts dienestos ir savs dalījums par reģioniem, tad ir plānošanas reģioni, tad ir rajoni, tad, pieņemsim, prokuratūrai ir savs dalījums, tiesu apgabalam savs dalījums, valsts policijas pārvaldēm savs dalījums, VUGDam savs, NMPD savs, pašvaldības policijam atkal savs. Un ja pilsēta kādreiz mums bija administratīvi sadalīta 6 rajonos vai priekšpilsētās, tad mēs jau sen esam atgājuši no geogrāfiska dalījuma atbilstoši administratīvu teritoriālām vienībām dalījumam. Mēs kaut ko tur pārplānojam, pārrobežam, izejot no transporta loģistikas konteksta, un tad rezultāti ir diezgan sarežģīti saprast, pat elementāri saprast, ar kuru tad citu pārvaldu koleģiālā dienesta tev jāsazinās, lai veiktu kopīgu apsekošanu. Tad izmantojot šo te, mēs vienmēr dalāmies arī ar partneriem, ar sadarbības partneriem, ar informāciju viņam diezgan viegli saprast, pie kuras pārvaldes viņi var iet ciemos, ar ko kopā strādāt, ar ko kopā rīkoties. Vienlaikus ar to šī ir publiska informācija, un cilvēks atrodoties kaut kādā konkrētajā vietā, ja viņš vēlās atrast savu iecirkņu inspektoru vai iet uz konkrēto lokālo teritoriālo struktūru vienību, kas ir viņam piekritīga, ja cilvēks izmanto publiskajā vietnē, tikpat labi centralizē savu geolokāciju, saprot, kuras struktūra vienības teritorija viņš ir un dodas tur, kur viņam vajag. Vēl mums ir sava mobilā lietotne ar iespēju navigēt no turienes, bet tas ir cits stāsts. Ja mēs runājam par vides aizsardzības jautājumiem, kas ir diezgan aktuāli, es pieļauju iespēju visām valsts pilsētām, mums viennozīmīgi, tātad mums ir 4 dažādas atkritumu apsaimniekošanas zonas ar dažādiem nosacījumiem, kas arī ir pieejams, tas dalījums, zonējums un dalījums ir pieejams specializētajā plānī, kur mēs varam apskatīt un nekļūdīgi saprotam, pie kā mums jāvēršas vai pie kā jāadresē kaut kādu nama apsaimniekotāju vai teritorijas īpašnieku. Kas ir mūsu skatījumā ir baigi labs rīks, kas palīdz cilvēkiem un vistiešākā veidā spēj pasargāt reāli un drošības aspektiem. Mēs paši arī viņu administrējam. Tā ir ledus bīstamības karte. Kā jūs zināt, katru gadu ir pieņemti lēmumi par to, uz kurām ūdens tilpnēm, kur uz ledus atrasties, ir bīstami vai pavisam aizliegts. Tad mēs visu laiku uzturam to informāciju, aktualizējam, un attiecīgi ziemas smakšķernieks, ja viņš vēlās iet uz ledus un copēt, tomēr viņam grib pārliecināties par savu drošību vai nedrošību, ieslēdz publisko vietni, nocentralizē savu geolokāciju un saprot, viņš atrodas zaļajā vai sarkanajā zonā, proti bīstamajā zonā vai nebīstamajā zonā. Lūk, caur tādu prizmu mēs mēģinām izmantot gan tehnoloģijas, gan datus tiešām drošībai un caur to nodrošināt iedzīvotājiem drošu vidi. Papildus tas ir tāds varbūt tās pēdējais moments, kur mēs spēlējamies diezgan aktīvi, jo man ļoti patīk šie visi rīki. Ja mums ir kaut kādi jautājumi par mērījumiem, par kaut kādām lietām, kur mums ir nepieciešams dabūt distanci, attālumu, platību, pat perimetru un visus pārējos ģeometriskos nosaukumus un terminus, tad mums nevajag braukt uz notikumu vietu, mums nevajag neko tur baigi braukt uz konkrēto, ar mērlēntu, ar vēl, ko mēs varam izmantot 3D skenēšanas iespējas, nomērīt, protams, iekams kaut kādiem baigi sarežģītiem procesiem.
Un situācijas, kad mums ir jāplāno dižu lielu pasākumu un pasākuma nodrošināšanu uz ilgāku laiku, tad mēs prognozējam, jeb projicējam kameras redzamību, un mēs diezgan aktīvi izmantojam video novērošanas tehnoloģijas. Atrodam aklās zonas, atrodam neredzamos sektorus, tajos sektoros mēs liekam cilvēkus, vai arī saprotam, kurā vietā mēs varam izvietot mobilo videotorni, vai kurās vietas veikt uzraudzībā ar drona palīdzību. Nu, lūk, tas neliels tāds ieskats mūsu pielietojumu gadījumos, es ceru, bija interesanti. Pāriesim uz to. Jā. Labdien visiem! Civilā aizsardzība. Rīga, liela pilsēta, cilvēku iedzīvotāju daudz. Civilās aizsardzības pārvalde ir, teiksim, tā iestāde, kas koordinē visas pašvaldības struktūra vienības tajā brīdī, kad ja nu kaut kas notiek. Šī sfēra ir ļoti plaša, tas ir sākot ar pat nestrādājošu luksusforu kādā krustojumā, tas var izraisīt kaut kādu satiksmes kolapsu līdz pat pa ielu skrienošai mežčulkai. Tādas lietas visas mums ir, teiksim tā, jākontrolē. Kā mēs izmantojam šīs kartes un lietas? Protams, ka pirmā un galvenā sadaļa ir sabiedrības informēšana, un tā ir, kā jau kolēģi teica, ir pieejamā sadaļa un nepieejamā sadaļa, tad šī ir pieejamā sadaļa. Tā ir sabiedrības informēšana. Galvenā lieta ir, protams, patvērtņu atrašanās vietas, krīžu situācijās kritiskie bankomāti, pulcēšanās vietas, evakuācijas gadījumos. Jā, kritiskos bankomātus jau pieminēju. Arī varam atzīmēt dzeramā ūdens ņemšanas vietas, brīvkrāna atrašanās vietas. Ja nu ir kādas problēmas, tad tas var cilvēkiem palīdzēt ātri atrast un orientēties. Protams, ir arī iekšējā sadaļa, ko mēs izmantojam savukārt mēs. Vadoties arī pēc šīm tēm kartēm iekšēji, mēs zinām, kur varbūt aizsūtīt dienestus, varbūt šis ūdens ir jāpievērt klāt, kaut kur ir pārtraukums. Un tādas lietas. Atkal šie te slāņi, redzot apakšzemes slāņus, izvietojumu, komunikācijas, atkal mēs zinām, kur ērtāk, maksimāli ātrāk piegādāt, pieņemsim, ūdeni. Vēl viens slānis, kas mums kā civilās aizsardzības pārvaldē ir svarīgs, tas ir teiksim tā, deklarēto iedzīvotāju skaits, tie precīzi dati, ko mēs zinām, bet mēs varam konkrētā lokācijā apmēram rēķināties ar to, cik cilvēkiem mums tanī brīdī ir jāpalīdz. Tā ir ļoti vērtīga lieta, tas nodara gan pie ūdensvadu avārijām vai pie pēkšņas evakuācijas, vai kā mēs zinām uz priekšu, cik apmēram autobusi mums jāizsūta vai cik lielai jābūt ūdens mucē. Un, jā, protams, ir mums arī daudz dažādi gadījumi, šis, piemēram, arī ir gadījums no dzīves, tā smilšu čupa nav smilšu čupa, bet tas ir ļoti bīstams sprādzienu iespējams objekts. Un tad, lai noteiktu šo zonu, kas varētu ietekmēt un cik daudz cilvēku tad mums ir jāevakuē no tās tuvējās zonas, mēs ļoti viegli varam uzlikt šo te iedarbības rādījusu, atkal redzam iedzīvotāju skaitu, apmēram vietas un zinām pat, kur precīzi nosūtīt transportus un evakuēt cilvēkus. Šie slāņi ir ļoti daudz un dažādi. Teiksim tā, tie mūsu iekšējie slāņi ir specifiski un uz ārpusi mēs viņus, protams, ka nedodam, bet mūsu pārvaldes galvenā doma ir palīdzēt cilvēkiem un maksimāli ātri. Un jo vairāk šie dati mums ir un jo vairāk mēs saprotam, kā šos slāņus izmantot, jo tas maksimāli samazina reakcijas laiku, kas ir, es uzskatu, ļoti svarīgi. Un, protams, ar šo instrumentu spēlējoties, var būvēt milzu idejas, vajadzētu tikai tikt līdz ar izpildījumu. Protams, es domāju, ka mēs tiksim, mēs te visi esam pietiekami dulli. Nu jā, uz attīstību. Paldies! Jā, paldies.